Sāksim ar žūri, un es domāju, ka visiem būs ko teikt. Sevišķi koreogrāfiem noteikti būs kaut kāds nianses, pie kā piesieties. Sāksim ar Viktoru. Ar mani? Jā. Skaisti. Nē, ir aplausi, tas jau pirmais rādītājs, bet man patīk, kad mēs ir tā enerģija un pārliecība. Tā ir punkta, kas droši vien varbūt varētu mums vēl stāvāt. Drīkst arī jautāt? Jā, protams, drīkst arī. Mēdējums jums, ja jūs tiekat tālāk, jums kāda cita deja arī ir? Un cik tādas varētu būt? Mēs mēģinām katru reizi kaut ko citu stilu ietrēt. Pagājušu reizi nebija tāds vairāk. Elegantāks stils, tad šoreiz mēs pamēģinām kaut ko agresīvāku. Man jau nākamreiz gaidiet vēl kaut ko citu. Viktor, ja šīs mēdienas uzvarētu, Kā būtu? Uz kabarē skatos? Es pārējos neesmu redzējis, līdz ar to es nevaru teikt... Bet pēc tam, beigās. Anna Lūdzu, tavs vārds. Nu, pēc tāda priekšnesuma tā vien gribas īstenībā vakar turpināt kādā klubā un dejot. Tā kā paldies, meitenes. Un īstenībā paldies par to, ka es vispār šeit esmu, jo tas ir mans sapnis vienmēr bijis būt žūrijā un beidzot tas notiek. Tā kā paldies jums arī. Meitenes, es zinu, ka vispār noteikti ir uztraukums pirmajām uzstāties, jo arī citi nezin, kādi ir pārējie. Tā kā par drosmi arī jums noteikti balles pienākās. Jā, jo pirmie ir tie, kuri nekad nezin, kā būs, kādi ir pārējie.
Tā. Bet atzīšos, mans lauciņš ir dziedāšana, tā kā dejošana es tikai baudu un klausos eksperts. Nu lūk, un tad arī vārds ekspertam. Agrim? Tā, ārprāts. Ārkārtīgi sen nav... es par sevi domāju, ka es ārkārtīgi sen neesmu vispār mikrofonā runājis un kur nav publiski. Paldies jums par priekšnesumu un viennozīmīgi bija redzams tas, ka jums pašām patīk tas, ko jūs darat. Tas ir pirmām kārtām, tas ir svarīgi. Tiešām Viktoram arī taisnība, kad enerģija bija šajā dejā un arī jūtami, dzirdami pārliecinoši aplausi. Bet kas attiecās, un redzēt vēl viens puisis, kas tika intervēts vispār beigās bez valodas palika. Ja, tas ir principā, tas ir galvenais mēteņu vispār uzdevums uz skatuves ir panākt to, lai Džeki vispār nespēja parunāt. Bet nu, es vēl varu parunāt, un es vienmēr, kad skatos jebkuru priekšnesumu, pat vienalga vai tā ir dziedāšana vai dejošana, vienalga kāds priekšnesums, es gaidu, kad ar mani pašu kaut kas notiks, skatoties, nenotika ar mani nekas. Varbūt tās labi, kā Viktoram ir jāpagaida, kas būs tālāk, un tad es sapratīšu, vai ar mani kaut kas notika vairāk ar jums, nekā ar tiem, kas būs pēc jums. Mētenis, paldies Dievam, ka mums nav atzīmes jāliek, jo pirmajam vienmēr viss grūtāk ir. Jā? Pirmajiem, zin, paldies, Viktor... es to nepateicu jums, paldies jums. Jā. Pirmajiem Viktoram vienmēr jāliek ir 5, jo tad, ja ir 10 bairu sistēmē, ja liek 5, tad tu pēc tam var likt 2 un var likt arī 9. Jā, tad tu var novērtēt. Nu. Jo tie līdz pirmajām 9, tad kur tad tu muks pēc tam, jā. Paldies žūriem!